5, 4, 3, 2, 1, starts. 40, labais 5, 20, kreisā 0, 30, kreisā 0, 1, 60, mās tramplīns vidus plus, plus, 110, krūmi, kreisā 0, neredz, 150, tramplīns plus, plus vidus, 300, redzi, tramplīns ļoti mīnus, 20, labais 4, 30, tramplīns vidus met, 60, kreisā 0, garākā, 70, kreisais 3 ar pusi tupikā, 110 augšā, kreisais 3 īs, uz labais 5 aiz, 40, kreisais 4, 5, vels, uz labu 0, 80 lejā, kreisais 6, tupikā, atpakaļ asfalts, 50, kreisa 0 īsa, uz labu 0, 250, labā 0, pie krūmiem, 100, kreisa 0, 300, no labās kreisais 3 ar pusi, 250, no kreisā labais 3 ar pusi aiz, 500. Redzi, tramplīns pa labo plus, plus. Vēl 100. Kreisā 0 uz granti. 130. Kreisā 0 bremzē. Labais 4-5. Garš bīstams. 40, kreisā 0, 100, no kreisais labais 1 vēlāk, vēl 130, laba 0, 40, kreisā 0, īsa, 30, labais 4, ātras pozitīvs, 200, kreisā 0, 60, laba 0, īsa, uz kreisais 4, 40, kreisā 0, aiz, 200, kreisā 0, tramplīna, plus, plus, 300, tramplīnu redzi, 10, kreisais 5, 70, tramplīns vidus mīnus, 30, labais 3 ar pusi, uz kreisais pusotra, garāks, uz labo 0, izē labais 3 aiz, 20, kreisais 3, 30, labais 2 aiz, 100, no kreisais labais pusotra, uz kreisais 2 ātras aiz, 120, mās tramplīns pa labo plus plus, 300, galā redzi, no labās kreisais 1 droši, 140, laba 0, vēl 100, un laba 0, aiz, 100, kreisā 0, aiz, 100, laba 0, garākā aiz, uz kreisā 0, garākā aiz, 200, laba 0, aiz, 100, labais 3, aiz. Tagad arī, tu par aizlasīju pa tālu, tagad laikam, nē, bļiet, reku labais 3, jā. Uz kreisais 2 ātras garāks, 150, no kreisais labais 2 aiz ātras, 140, stop, 200, kreisais 1. Ko apsēst? Jā.